Yoshi's Crafted World ir side-scroller platformers uz Nintendo Switch. Uzreiz jāsāk ar to, ka spēles grafiskais dizains ir unikāls, un tā laikam ir ar lielāko daļu Nintendo spēlēm. Spēle ir ļoti krāsaina 3D karaktera, kas pārvietojas pa 2,5D pasauli. Daudz monētas, Mario ienaidnieki, kūpas, gumbas un citas zvēri. Ja tev gadījumā rodas jautājums, kas vispār ir Yoshi, tad tas ir dinozaurs, kas pirmo reizi parādījās Super Nintendo spēlē Super Mario World 1990. Gadā. Šis dinozaurs ir Mario un Luigi palīgs, viņš ēd viss, kas atrodas ceļā, malacīts. Tāds mazs fakts, Nintendo šo dinozauru gribēja ievietot visiem zināmajā NES spēlē Super Mario Brothers, bet NES tehniskās limitācijas to neļāva. Spēles stāsts ir pavisam vienkāršs. Visi dinozauriņi dzīvo mierīgi uz Yoshi salas, kur atrodas Sun Dream akmens. Šis akmens spēja piepildīt tik vienu kvēlākos sapņus. Tālāk jau viss paredzams, atnāk ļaunie, cenšas nozagt akmeni un sākās problēmas. Akmens sastāv no maziem dargakmeņiem, kas tagad ir izmētāti pa visu pasauli. Tavs darbs ir tos atrast. Vēl viens mazs fakts. Spēle veidota uz Unreal Engine 4. Zini, kāpēc man patīk Nintendo spēles? Jo viņas var spēlēt divatā, un ar to es nedomāju online, bet kā vecajos labajos laikos sēdēt divānā un divatā uz vienu televizoru spēlēt spēli. Un jā, šī spēle ir spēlējama divatā. Rekomendēju gan spēlēt uz Nintendo Pro kontrolieriem, bet mierīgi ir spēlēt arī uz Joy-Coniem, kas Switchem nāk līdzi. Kaut arī spēle izskatās ļoti bērnišķīgi, arī pieaugušie mierīgi var spēlēt. Bet nu tiešām jāatzīst, ka šis games ir vairāk paredzēts gados mazākai auditorijai. Bet nu, lieliski dāvana bērnam uz svētkiem, piekrīt? 1,11 miljonas kopijas tika pārdotas pirmajās 3 dienās, kas šo spēli padara par vienu no pārdotākajiem spēlēm uz Switcha. Šī ir 8. Spēle Yoshi franšīzē. Pirmā iznāca Super Mario World 2 Yoshi's Island 95. Gadā uz Super Nintendo. Diezgan iespaidīgi, ka ap 30 gadiem ir pagājis un Nintendo personāži nekur netaisās pazust. Jauns Mario spēles, Zelda, šis pats pieminētais Yoshi un citas. Pirms es beidzu šo video, ka vienmēr lielu paldies es vēlētos teikt Nintendo Baltijas pārstāvjiem par to, ka atsūtīja man šo spēli. Un ja tev patika šis video, atstāj video laiku, neaizmirst abonēt kanālu un mēs tiekamies nākamajā vidjikā. Paldies, ka skaties. Čau!